Ļaujot iepazīt viduslaiku pils gadsimtiem garās pastāvēšanas vēsturisko noskaņu, Alūksnes pilssalā durvis vēris atjaunotais dienvidu tornis, kur turpmāk īpašos seansos par pils vēsturi vēstīs inovatīvs skaņas un gaismas stāsts. Tas ir stāsts par satikšanos ar pagātni un nākotni, ar sajūtām, ar sevi. Tas ir dziļš dvēseles lidojums un emocionāls baudījums. Tas liek padomāt par savām sajūtām, par piedzīvoto, par nākotni, par savām vērtībām, par Latviju, par Alūksni. Šī skaņu, gaismas un stāstījumu kvintesens dod gan šo estētisko baudījumu, gan arī pārdomu baudījumu. Nevarētu rādīt šo pils torni ar grāmatām pie sienas, pieliekot vecas fotogrāfijas vai atsevišķas priekšmetus. Tas nebūtu nekad tāds efekts, kā ir šis efekts ar muziku, ar konkrētu stāstījumu, kas ir gan par mīlestību, gan par sava novada sargāšanu. Arī to es šeit sajūtu un līdz ar to arī savas valsts sargāšanu. Mēs, kā dizaina biržojas HDV, veidojām visu šo ekspozīcijas dizaina stratēģiju, to, kāda šī vieta izskatīsies, kas te būs un kādiem izteiksmes līdzekļiem šī vieta tiks veidota pēc šīs arhitektoniskā projekta pabeigšanas. Un tas mūsu redzējums, kas ir materializējies, ir ekspozīcija ir kā teiksmainis dziedājums. Tas ir jāklausās. Ir jābrauc šurp, noklausīties tādu teiksmainu stāstu par to, kas ir šeit bijis, par astoņiem brāļiem, par astoņiem varoņiem, par viņu attiecībām, par viņu mīļoto Mariju, par vēsturi, par torni, par cīņām, par mīlestību, par to, kas paliek. Muzikālā teiksma Marienburgas astotais brālis ir izcilu meistaru kopdarbs. Savu sirds artavu tajā ieguldījuši komponisti un mūzikas producenti Artūrs Maskats, Mārtiņš Brauns un Sigvards Kļava, teiksmas teksta autors dramaturgs Lauris Gundars un Latvijas radio koris. Mārtiņš rakstīja šo darbu, un ilgi diezgan ļoti skrupulozi, un lai ko es tur darīju mājās, es vienmēr dzirdēju šīs skaņas un tos tekstus un tos trokšņus un tās kara dārdus, un man tas likās tik ārkārtīgi interesanti, un es domāju, ka to vienreiz varēs redzēt, un man šausmīgi žēl, ka Mārtiņš pats nesagaidīja to šī viņa dzimtā vieta, lai arī viņš dzima Rīgā, bet 5 pirmos gadus viņš šeit nodzīvoja, un šī viņam ir svarīga vieta. Un muzikāli tas tiešām ir ļoti emocionāli, man jau arī tīli personiski, man tas ārkārtīgi aizskāra, un ļoti jauks tās pasākums varētu tikai cilvēki braukt un skatīties, ja viņš tiešām emocionāli uzrunā. Tas ir ļoti mūsdienīgi. Tas ir absolūti interesanti gan no dizaina, gan no tādas pasniegšanas viedokļa. Viņš ieved tādā, vienu metru virs zemes, es teiktu, tādā citā kaut kādā pasaulē. Viņš aiziet prom no ikdienas. Un te pašā laikā viņš vispārina visu mūsu ceļu, dzīvi, mūsu tiekšanos pēc kaut kā mūsu sapņus un ilgas. Mēs droši vien cerams, ka kļūstam no tā spēcīgāki. Dienvidu torņa pārbūve notika Eiropas reģionālās attīstības fonda projekta Gaismas ceļš caur gadsimtiem ietveros. Kā uzsver klātesošie, to īstenojot saglabāts kultūrvēsturiskais mantojums un radīta īpaša pievienotā vērtība Alūksnei. Redzot drupas vai ne, tur mēs redzam tādu kā pagātni, kad izsenis ir bijis vai nu pils vai kāds objekts un mūri palikuši vai ne. Bet šis tornis katrā ziņā parāda to, ka mēs esam atzimuši šajā teritorijā un domājam jau par nākotni. Tas ir tāds kā vairāk, varbūt, es to domāju kā simbols, ka pašvaldība un iedzīvotāji šajā teritorijā ir dzīvi, aktīvi un mēģina atjaunot to, ko mūsu senči ir radījuši. Alūksnes pilsētas iegūšas ir pirmo tādu slēgto telpu, kurā ir iespējams izvietot ekspozīciju. Un tas attiecīgi ļauj nodrošināt to, ka šīs pilsrupas spēj dzīvot. Pilsrupas ir vecākās mūra būvas Latvijā. Nekas cits vecāks mums nekas nav. Vispārējais, kas ir saglabājis, tas ir zem zemes. Tieši tādēļ jāsaglabā pilnīgi noteikti. Jāsaglabā un ne tikai jākonservē, bet arī jātīsta. Un Alūksne šeit ir ļoti labs piemērs. Man pie avērā pilnas turpes, sundrā viņa lasītē. Ar senatnīgu noskaņiku soļa un pateicību ikvienam, kurš devis savu artavu dienvidu torņa atzimšanā, atklāšanas svētki Alūksnē ir aizvadīti. Turpmāk muzikālo teiksmu ik viens interesants varēs piedzīvot katru nedēļas dienu, izņemot pirmdienas un otrdienas. Sandra Zarņelvis, Cāzars, RTV.